Valsts kontrolas revīzijā iegūtie pierādījumi liecina, ka atbildīgās institūcijas sabiedriskā transporta maršrutu tīklu veido bez vienotas pieejas un tas neatbilst aktuālajai situācijai. Pirmā problēma ir paša maršruta tīkla plānošana. Kopš Covid laikiem tā nav pārskatīta, kaut gan pa vidu ir bijusi administratīva teritoriālā reforma, skolu tīkla reforma notiek, bet faktiski mēs neredzējām tādu pamatojumu, ka šis maršruta tīkls tiešām atbilst faktiskām iedzīvotāju vajadzībām. Otra problēma ir reisu biežums, kas neatbilst normatīvajos aktos noteiktajam. Proti 38% maršrutu reisu skaits ir lielāks, bet 25% mazāks nekā paredzēts sabiedriskā transporta pakalpojuma likumā. Tātad būtībā iedzīvotāji neseņem pakalpojumu, kas viņiem pēc likuma pienāktos. Mums ir apstiprināti maršruta tīklā 1032 maršruti, tad šajā maršrutā ir jānodrošina vismaz divi reisi darbdienā. Savukārt mēs redzējām vairākus piemērus, kur šie divi reisi ir nodrošināti piemēram tikai trešdienā vai tikai piektdienā. Treškārt, valsts kontrole novērojas, ka atbildīgās institūcijas nepietiekami kontrolē vai pārvadātāji snieguši pakalpojumu atbilstošā kvalitātē. Piemēram, par līdz 15 neizpildītiem reisiem līgumā noteikts tikai 70 eiro sots. Tas nemotivē uzņēmējus rūpēties par pakalpojumu kvalitāti, norāda valsts kontrole. Satiksmes ministrija gan revidentu secinājumiem piekrīt tikai daļēji. Piemēram, maršrutu tīkls kopā ar autotransporta direkciju tiekot pārskatīts un koriģēts katru gadu. Vienlaikus ministrija atzīst, ka daļā maršrutu netiek nodrošināts likumā noteiktais reisu minimums. Ir gadījumi tiešām, kur nav nodrošināts tādā apmērā, bet tas ir tikai tādēļ, ka ir pielāgots maršruts reālajām vajadzībām. Jo šis te mazais pasažieru skaits, kas mēdz būt 2 līdz 5 pasažieri, viņš ekonomiski vienkārši nav izdevīgs. Bet tad sanāk, ka tomēr netiek ievērots likums? Ticiet, man likums nevar tikt ievērots tādā aspektā, lai izpatiktu visām vajadzībām. Tas vienkārši fiziski nav iespējams. Lai vai kā, šobrīd šis likums ir atvērts grozījumiem un visticamāk, minimālais reisu skaits tiks salāgots ar ekonomisko realitāti. Savukārt sodi pārvadātājiem par nekvalitatīvu darbu jau esot palielināti. Valsts kontrole atbildīgām institūcijām iesniegus kopumā 12 priekšlikumus, kas jāaizpilda, lai novērstu trūkumus tostarp maršruta tīkla aktualizēšana un reisu skaita palielināšana vai slēgšana. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.